Tieši šogad diezgan pilnajā kultūras norišu un vietu kartē parādījies jauns objekts. Pašā galvaspilsētas centrā atvērta īpaša jauna koncepta izstāžu zāle pop-up mākslas galerija. Tā pārsteigs ne tikai daudzveidīgiem kultūras notikumiem, bet arī papildu aktivitātēm, iespēju klātienē satikt māksliniekus, piedalīties radošās darbnīcās un iegādāties mākslas darbus turpat uz vietas. Plašāk nākamajā stāstā. Šī konkrētā izstāde ir vairāk tiešām šis ir mūsu tāds starta izstāde un viņi ir salīdzinoši spontāni. Mēs viņus 10 dienās savācām un līdz ar to mums nebija nekāda uzstādījuma tematiskā vai kā. Bet es domāju, ka nākotnē mēs plānosim izstādes gan tematiski un aicināsim māksliniekus uz to gatavoties. Man vairāk patīk tas, ka te ir liela telpa un Rīgā nav nemaz tik daudz iespēju izstādīt lielus darbus. Īstenībā Rīgas galerijas ir diezgan kompaktas un mazas telpu ziņā. Šeit ir tas plašums un beidzot var divmetrīgos savus vai pusotra metrīgos darbus atvest un normāli izstādīt ar labu gaismu. Liekas, tā ir brīnišķīga iespēja gan mums pašām māksliniekiem, gan citiem, ko mēs uzlūdzam piedalīties. Glāznē vajag to telpu elpot un parasti viņas ir saspiestas visas un vai tu vari izstādīt tikai nedaudz, es glāznē šeit tu vari izstādīt daudz. Rīga 2014 noteikti mums ir jādraudzējās un jāsadarbojās, jo Rīga paredz to, ka būs ļoti daudz ārvalstu viesu un mūsu māksliniekiem ir jāiet gan zīt tautā un jāizstādās, lai redz, mums ir ļoti daudz talenta cilvēku šeit. Daudzi mākslinieki apstiprinājuši savu vēlmi tiešām piedalīties un dalīties ar savām zināšanām un vadīt vairākas darbnīcas, kurās kaut kas jauks un interesants varētu tapt, ko cilvēks ir paņemt mājās uzdāvināt vai vienkārši piedzīvot kaut kādu piedzīvojumu. Un es varu pateikt, ka salīdzinot šī interesanti, man šķiet tas, ka mums būs ēnu teātra darbnīca. Jā, un es pieņemu, ka arī telpas šeit atļauj daudz ko tieši ārpus vizuālās mākslas. Es pieņemu, ka šeit varētu būt arī gan, es zinu konkrēti, ka viena mākslinieca pieteicās, ka gribētu vadīt tiešām teātri, novadīt izrādes vairākas un arī es domāju, ka kas ar mūzikas attiecas, mēs noteikti tādu izdarīsim. Mēs gribam, teiksim, izveidot galeriju, kad viņa būtu demokrātiska savā ziņā, bet arī ar noturēt to profesionālo līmeni, lai cilvēki atnākot, viņi nesijūstos nedz teiksim, tādu dvēsu atmosfēru, lai tā atmosfēra būtu silta, bet lai arī nebūtu visa kā pārāk daudz, lai tā saglabātos kā galerija. Tas nebūtu salons, jā, bet lai tā ir galerija, bet tomēr ir tāda demokrātiska, Kristīna teica, atmosfēra. Es domāju, šis ir tāds viens rezultāts, kas ir, teiksim, tik daudz mākslinieki ir uzticējušies un atmazojuši savas glēznes, un tas, es vienkārši ļoti gribētu, lai cilvēkiem skatītos.